Ebreju kopiena Otrā pasaules kara laikā Eiropā cieta smagi tur, kur bija nacionālsociālistu kontrolētas teritorijas, jo viņus gan nošāva uz vietas, gan veda uz koncentrācijas nometnēm un tur lika ieelpot kaitīgas gāzes. Tas bija slikti un tāpēc arī asi kritizē fašisma un nacionālsociālisma valsts iekārtu idejas. Šīs smagās ciešanas gan liek aizdomāties par karmu, ja tiek palasīta vecā derība un it īpaši ebreju uzvedība lolotajā zemē. Tur ebreju tauta neienāca tā draudzīgi zem tolerances, cilvēktiesību un multikulturālās kopdzīves vēsts. Izraēlas zeme tika iekarota brutālā veidā ar milzīgu asins izliešanu. Tautas, kas tur iepriekš dzīvoja, tika pilnībā iznīdētas ar sadistiskām tautu slepkavībām. Papīra politiski ideoloģiski iemeslu dēļ šāda veida asins pirtis uzskata par tikai un vienīgi asi kritizējumām. Izvēle būt piederīgam ebreju reliģijai ir izvēle atbalstīt briesmīgās tautu slepkavības, kuras Bībelē vairākās vietās ir aprakstītas. Ebreju reliģijai piederīgus pieaugušos, kuri atšķirībā no bērniem aiz brīvas gribas, izvēlējās būt piederīgi šai reliģijai, papīra redzējumā ir ieteicams apsaukāt par tautu slepkavām un nekrietniem cilvēkiem. Notikumi senajā Izraēlas zemē papīra redzējumā bija tik tikti nekrietni, ka tie uzvilka milzīgu morālisku nastu ebreju kopienai. Papīra iestājas stabili par Latviju bez morālajām nastām, ja dzīvojušas ebrejas ir pareizais solis. Jo tas ir nepieciešams solis, lai latvieši pilnībā saprastu, ka atteikties no asins pirtīm un kritizēt asi to veicējus ir izteikti krietna un laba uzvedība, kas ļauj latviešu tautai kāpt izteikti dzidro un morāliski ētiski cēlo seno baltu cilšu pēdās.